minūtes pāri astoņiem sākam kārtējo no šo mēnesi trešo ārkārtas domas sēdi, kas nav kļuvuši tipiski, bet nu, tādu situāciju mums ir pieci steidzīgi jautājumi. Par aizņēmu projektu īstenes ceļu un mežu parku ceļu pārlūku kadras ciemā Ādažu nodaļas īstenošanai, par jauniešu iniciatīvu projektu konkursu vērtēšanu komisijas izveidi, par nolikumu jauniešu iniciatīvas projektu projektu par atbalstu sniegšanu projekta pieteikumam Silent from Capacity to Capability Building with Silent Communities. Un visbeidzot par grozījumu Ādažu no 21. Gada 26. Janvāra lēmumā numur 22 par pašvaldības galvojumu sniegšanu pašvaldības kapitāla sabiedrības SIA Ādažu ūdens. Tā kā tā ir ārkārtas sēde, dienas kārtību mēs nebalsojam un skatām jautājumu numuri 1. Pirmais jautājums par aizņēmumu projektu īstenes ceļu un mežu parku ceļu pārbūvi Kādaugas ciemā Sārnīte Mūze ziņo. Labrīt. Tad ir precizēts 2021. Gada 6. Jūlija lēmums, jo ir noslēdzies būvuzraudzības līgums, iepirkums, kur summa ir nedaudz mazāka. Tāpēc lēmums ir precizēts, nolemjot, ka kopējās projekta izmaksas ir 1.911.761,95 €, tajā skaitā būvniecība 1.887,062 €, kuram mēs varam pretendēt uz varam aizņēmumu, kas šobrīd ir atbalstīts, un lēmumā tiek noteikts, ka maksimālā summa aizņēmam būtu 702,050,61 €. Tā ir pamat būtība lēmumam. Vai deputātiem jautājumi? Lūdzu, mierīgi. Tikai meža parka ceļa mazu posmu un īstenes pat nav vēl padomā gadu gadus uz priekšu, bet projekts kopumā paredz divus ceļus, jā. Vai varam balsot? Kurš par? Balsojumu. 11 pār, bet atverās nav. Jānis, lai Mutis ko nobalsot? Jā, kuras bija? Vai tu atbalsti kredītu ņemšanu mežu parka ceļam? Jā, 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 jā. 12 pār. Jautājums izskatīts. Vienbalsīgi atbalstīts. Ar jauniešu iniciatīvu projektu konkursu vērtēšanas komisijas izvērta. Kā visi tie nemēnu līdzību lūdzu ziņo? Vai deputātiem ir jautājumi? Mums ir pa priekšu, jā. Un tad ir nolikums. Pirmais ir... Jā, mēs pašlaik. Pirmais ir lēmums. Jā, un lēmumā tad ir tikas veikta izmaiņas komisijas locekļu
Lūdzu. Tā izvērtēšanas mērķis oktobra sākums. Jā, tas ir oktobra sākums. Ņemot vērā, ka man ir apmērus no 1. oktobra 16. Tad varētu mēs arī liktos un tātrāk to iesniegt, jo iesniegšanas datumu jūs vēlētos labprāt, lai jau oktobra sākums tā kā realizēts. Mēs nezinām, kāds būs rūpējis. Es vienkārši dzirdu, ka es esmu komisāri, es esmu tieši izvērtēšanu apmērumā, kāds cits vēlas Man tad tītu, tas nav tikai saistībā ar Kristīnas, domāju, droši vien būtu labi vienkārši arī papildināt ar Artu 9, ja jūs viņiem piedāvājāt. Manā vietā. Tad varbūt liekam Artu 9, vai atteikt. Artu pati būs. Viņam vietas, jā, es, nu, es tomēr savējās rastu. Jā, man tā ir tikai vietas. Artu arī parasti laikam, ja varat, tā kā ilgāks, tad iedošanā. Šīs lietas, jā. Ne, viņiem patīk, tad zinu, ka viņi ir ātri, knapi, pat nav, knapi divas nedēļas. Pat tad sanāk, pat mazāk, tad būtu sanāk tūkstot sanāk nedēļa, jo bija paredzēts, kad apstiprinās domas sēdē 29. Sēdēm ir būtu vispār nedēļas. Tagad, ja tagad labēlīk rezultātu gadījumā apstiprināt, tad mums sanāk divas nedēļas līdz Tagad pat ir labāks. Jau. Bet tas nav ko izšķir, ja mēs tik ļoti vienkārši atkal, nu, vienkārši ir tas termiņš, ir višķiņ garās, bet pieredz rādu, kad sākumā tur viens nepiesakās, bet beigās cilvēks. Arī tā gadīties, bet vienkārši jāizvērtē, un ja mēs ieliekam ārtu tēmiņu, tad vairām arī atrunājums neskar. Vienkārši ir... Kas jums tas? Kāpēc ātrāk? Aicinu, tad precizē, nomainam locekli uz Artu Deniņu, svītojums ar Vicku, un vai varam balsot? 20. Lūdzu, sniedzē? Sniedzu, Prakauska. 22. Punktā. Ā, mēs jau... Tā ir arī 22. Punktā, kad ir 5 un kods vietā ir šis 6. 6 iekabās 5. Bet mēs tagad sorry, tur ir mēs, vienkārši vajadzēja, lai mums otrādākā secībā. Tad, kolēģi, nobalsojumu sastāvu, tad balsojumu nolikumu, ja? Lūdzu balsot par precizētu sastāvu. Kurš par? Raidus pals. Slēdz balsojumu. 13 par, pret atturās nav vienbalsīgi atbalstīts. Skatam jautājumu numuru 3 par jauniešu investīvu projektu konkursu vērtēšanas komisijas izveidi. Tagad ir no... Ne, otru. Tagad ir nolikumu. Konkursu nolikumu. Labi, par nolikumu lūdzu. Tā, tad es jau minēju tādu nolikumu par finansējumies izskatījām, ka viņš ir palaudzās, ka arī ir vēl tātad sastāsti par vienu vairāk šeit tās vietā, kā iepriekš Un tātad varbūt 18. Punktā vienoties par to, ka ir šis neiesniegšanas rādīšana termiņš, vai mēs liekam 30. Jo bija 12. Oktobrs. Kāda ir piedāvājumi? Līdz 30. Septembrim nedēļa ātrāk, bet lai var izvērtēt, jaunieši var sākt darboties, ja ir nepieciešami. Jautājums ir, cik komplicētas ir projekta pieteikums vai jaunieši paspējas sagatavot? Jā, bet vēlās, es domāju, ka paspējas parasti ir šeit arī iekļauts viņiem mentoru. Un kāda ir sadarbība ar izglītības iestādi? Nu, rādušu vidusskolu, kas būtu, teiksim, vai viņiem ir kaut kāda palīdzība no skolas puses, lai sagatavotu šos te projektus, vai tie ir tīri? Pirmkārt, viņi drīz griezties pie manis un zvanīt, jo tas ir parlaments, vai arī, nu, parlamentu arī jaunieši tieši tāds vecums, arī pārstāvēt darbojās, kas ir 17, 18 un vecāk 24. Šķiet, termiņš ir pārāk īsts.
līdz 12. oktobrim. Tā ir, kas tā ir par dienu? Liekam pa vidu? Pa vidu kaut ko, vismaz to nedēļu. Nu, šeit ir jau gandrīz divas nedēļas, nu ir starpība vai 13. septembris vai 12. oktobris jau nāk vārdu, varbūt vismaz kaut kādu 7. oktobri vai nu, vēl mazliet to laiku papildus, jo nu, ir projekta pieteikumam, ir, ja neviens ir uzrakstīt, otrs ir ideja vienoties, viss, man liekas, tā jau tas ir ļoti mazs termiņš. 7. ir ceturtdien. Tā ir ceturtdien. Nu, vai 8. jā. Tad liekam 8. jā? Tad precizējam datumu iesniegt līdz 8. oktobrim. Vai vēl kādu jautājumu, vai varam balsot? Lūdzu balsojam, kurš atbalsta nolikuma projektu, jauniešu institīvu projektu konkursu nolikumus. Slēdzu balsojumu, 13 par vienbalsīgi atbalstīt. Skatam jautājumu numur 4. Par atbalstu sniegšanu projektu pieteikumam Silent from Capacity to Capability Building with Silent Communities. Vili Zinkēvičs ziņo. Mums zinā, tās ir priekus no plētēju braucēju. Labi. Tad Ilona Gotthard ziņo lūdzu. Tātad Ādriš Novak pašvaldībā ir saņēmis Sīrā ekonomikas kultūras augstu iesniegumus un lūkumu sniegt atbalstu dalībā pētīgi projektu finansējumu konkursā. Ekonomikas kultūras augstu informē, ka projektu ietvaros sadarbosies ar vairāk kā universitātēm, Beļģijā, Zviedrijā, Rumānijā. Projektā paredzēts pētīt sabiedrības virzības pilsētu attīstības un pilsētu inovāciju. Projekta ietvaros ekonomikas un kultūras augstskolas sadarbībā ar Biedrību jūras zemu un pašvaldības atbalstu plāno veikt pētnieciskās aktivitātes Cernkalvas ciemā, kas var iesaistīt iedzīvotājus sabiedrības virzības ciemu attīstības stratēģijas veidošanā, izmantojot kopienas spēles, kā arī citas metodes, tajā skaitā līdzdalības kartēšanu, fokusu un grupas un tā tālāk. Šobrīd Cernkalvas ciemā tiek īstenots Eiropas jūrlietu un zivsaimniecības fondu finansētais projekts ceļā uz vietu un piekrastes. Ar mērķi aktivizēt vietējās piekrastes kopienas un izglītot līderus stiprināt ciemu apkārtnieku identitāti veicināt ar mūsdienu zināšanām un inovācijām valstību ilgspējīgu attīstību. Abi projekti būs savstarpēji papildinoši un sniegs ieguldījumu turpmākajā pašvaldības attīstības plānošanas procesu uzlabošanā. Pētījumi projekti finansējuma konkursu sastāv no divām kārtām. Tātad šis augstskolas pieteiktais projekts ir iekļūst konkursu otrajā jau kārtā. Viens no nosacījumiem turpmākai dalībai ir vietējās pašvaldības atbalsts projektu īstenošanai. Pirms projekta iesniegšanas dalībai konkursu pirmajā kārtā to ļoti atbalstīs arī Cernkalvas novada pašvaldība parakstot projektu atbalstu vēstuli 1. aprīlī. Pašvaldībai nav jāpiedalās projektu līdzfinansēšanā. Projektu ietvaros tiek apmaksātas universitātes pētniecības grupas darbs, tā skaitā radošo darbnīcu ar iedzīvotāju organizēšanu un ar tām saistītās izmaksas. Projekts neapmaksā pašvaldības darbinieku iesaisti projektā. Un tiek plānots, ka pašvaldības darbinieku piedalīsies projektu aktivitātēs tajos ietvaros tas ietvaros darbu pienākumu. Sagatavots domas lēmuma projekts atbalstīt sabiedrības ar ierobežotu atbildību ekonomikas un kultūras augstskolu iesniegumā minēto aktivitāšu īstenošanu un līdz 20. septembrim parakstīt projektu pieteikumu atbildīgais atbalsta vēstuli. Un šo atbalsta vēstuli viņi jau faktiski sagatavot, bet lēmumā minēts, ka viņi sagatavos Paldies. Vai ir jautājumi deputātiem? Tā projekta īstenotāja diena mūs ir novada iedzīvotāji, nu, no ekas tās... Kā es saprotu, šī lēmuma nē. Iedzīvotāji tiks iesaistīti. Bet, nu, pētnieki, kas konkrēti darbosies, nu, kas tie nav novadījumi? Tur nav kaut informāti? Vai vienkārši tas bija, nu, kādā veidā tad universitāte izvēlējās cenai, nu, šo pusi? Bet te vajadzētu... Te vajadzētu lēmumā noteikt atbildīgo par projektu. Kas ir projekta vadītājs? Mēs varam papildināt, ka Vilis Inkrimis došanā, viņš arī šo atbalstu vēstu, varam papildināt.
mēs rakstām Jūra Zinkeviča, ja? Jā. Jā, kādi jautājumi? Nav. Lūdzu balsot, kurš par precizētu lēmumu par projektu Silent un Capacity Building is Silent Communities. Pēc balsojumu 13 par 1 balsojumu atbalstīts. Un piektais pēdējais dienas kārtības jautājums par atbalstu sniegšanu projektu pieteikšanu. Par grozījumiem Ādraža nomura domas 21. Gada 26. Janvāra lēmumā numuru 322 par pašvaldības galvojumu sniegšanu pašvaldības kapitāla sabiedrībai Ādraža ūdens ziņo Aivars Tundurs. Labdien, prasies sabiedrības attīrības, ka kāds darbojās ar maksimālo noslodziņiem, atnēmis tā gadā, mēs sākām vienu priecījumus. Principā ir tā, ka pēc 19. Gada materiāla cenā un municipas izmaksā mēs sarēķinām viņu domas lēmumus, ko mums vajadzēs ņemt aizņēmumu ar pašvaldības galvu, 1,1 miljonu. Situācija stipri izmainījās šogad. Mēs veicām iepirkumu, viss tas kompleks sastāv no divām lietām attīrīšanas iekaušanas, ietāpja jauda palielināšana un tīkla izbūve posmā no Ateks ielas, tas ir apmēram no slimnīcas līdz attīrīšanas iekārtām. Un principā ir tā, ka cenas ir stīgi pieauguši, mēs veicām arī pēc statistikas un biržu cenām, piemēram, metāla cenas ir uz to brīdi, kad mēs veicām pirmos priekšējus pieaugušu dubultu, lēmumā arī minēts par cenu pieaugumu citās pozīcijās. Bija arī daudz citu pārsteigumu, kā varu minēt, ka piemēram, elektrības pieslēgums, kas no sākuma mums tika no sadalas tīkliem uzrakstīts, ka būs 2000 eiro, gala rezultātā mēs samaksājam 41,500 eiro tikai par elektrības pieslēgumu. Tas no transformatora izbūvuma. 41 vai 4? 41 tūkstoši no sākuma mums. Nu, man tur rakstiski ir saklabājušies reifās no sadalas tīkliem. No sākuma 2000, tad mēs sākām projektē, tad bija 4000, tad vienā brīdī pavasarī bija 18000, un tad, kad mums vajadzēja samaksāt par elektrības pieslēgumu, mēs vispār varētu sākt iepirkumu projektēt, mums tāda rezultātā bija pāri 40000 tas izmaksas. Šo visu izmaksu rezultātā mums ir nepieciešams pašvaldības galvājums par 2 miljoniem, nu, par 2 rupes, par 2 miljoniem 300 tūkstoši. Tas nozīmē, ka jāgroza domas lēmums, kas bija pieņemts gada sākumā, balstoties uz iepriekšējā gada apgriešanā. Tad jūs ņemat savu aizņēmumu, maksāt ar savu naudas plūsmu, kapitāla sabiedrības naudas plūsmu. Bet jums nepietiek ar banku, tā kā likvīda ķīle, jā? Ja? Mums ir izrēķināti projekta naudas plūsmu, mēs ņemam aizņēmumu 30 gadiem ar atlikto maksājumu 30 gadiem un fiksēto likumu, kas ir pašreiz valsts kasē pieejama 0,7%. Tad nevar, tā nav komercs. Pēc 10 gadus mēs maksājam ar 1%. Sapratu. Un mums ir jau veikta apreķina, ka mēs varam izvilkt savu naudu šo rekonstrukciju, kas ir ļoti nopietnas pasākums. Viņš sāksies oktobrī, beigsies nākošā gada jūlijā. Tātad tie divi projekti. Faktiski jūs ar šo iztērēt, nu, gan arī tik, cik bija plānotas par diviem projektiem, arī tā skaitā dūņu pārstrāde. Tad kāds ir tas perspektīvi par dūņu? Par dūņu pārstrādi tā, ka mums ir ministrijā 27. septembrī tikšanās, kur jau tiek tiesnam tādā valstiskā līmenī, pacelts jautājums par dūņu pārstrādi. Tā kā tur ir vairāk varianti, ir naudas, kas būs pieejams Eiropas struktūra formu, naudas, kas būs pieejams šai otrajai kārtai. Otrā kārta nozīmē dūņu notekūdeņu dūņu apstrādi. Ar viens variants ar biogāzi, statīsimies kāds cits variants, mums vēl ir tāds tehniski ekonomiskais pamatojums, ko mums ieteica mūsu konsultants, kas arī domē konsultants, ir Ānis Miglaus, ekonomisko zinātņu doktors, viņš ieteica, ka būs naudas zaļai enerģijai. Tas nozīmē, ka mums būs ne tikai, kā mēs plānojām biogāzes pārstāt, mēs arī liksim saules baterijas. Šī projekta ietvaros. Mēs projektēsim saules bateriju uzstādīšanu,
būs mums būs arī mazākam apjomam kaut kā tev sildīšanai sūknes zeme gaisa, tātad cildums sūknes zeme gaisa. Tad ir trīs. Mums ir paredzēta nākošajā kārtā, tā kā otrajā posmā šī projekta izstrādāt projektu, kur būs trīs zaļa enerģijas veidi, tātad cildums no zemes, saules baterijas un biogāzes ražošana no duņas pārstrāda. Tāds, tāds. Lūdzu, Mīriņa. Es vienkārši tagad neesmu iedrināšies, tāpēc, ka es saprotu, šis projekts jau ir iesācies jau gada sāk. 18. Gadā mēs pirmo tehniski ekonomēs vēl pamatājām. Jums tehniski ekonomēs kā pamatājām, tagad jau ir faktiski visi tie procesi, visi ir palaisti, iepirkums ir bijis. Pirmais iepirkums, jā, galvā tīklu, jā. Šī aprēķini ir pēc iepirkuma? Nē, šī aprēķini vēl vakar. Tad sanāk, ka tie ir teorētiski iepirkuma rezultātā var tā cena būt arī citāda. Nu, ne, iepirkums mums par attīrīšanas iekārši būvniecības ir pēties, tas ir 2,6 miljoni. Bet mums vēl tīkli iepirkumu mēs atveram 22. septembrī, bet tur mēs prognozējam cenu pieaugumu par 20%. Tas ir mazāk, tas tur viss ir iekšā. Te viss ir iekšā tas cenu sadārdzinājums, kas jums jau bija, un plus vēl tagad mūsu pārādās. Prognozētājs par tīkliem, tur ir mazāk soma tīkli būvniecība. Bet varbūt arī lielāk. Bet varbūt arī mazāk. Mēs prognozējam, ka būs 20% pieaugums, bet varbūt pieaugums varbūt 5 vai 10%, jo tīklu sadārdzinājumi nebūs tik liels, kā mums bija attīrīšanas Un tā kā tīmas tehnoloģiskais kompromis jums arī bijis, ja? Kā jūs varbūt pārsvārdot pastāstīt, kā tas viss atstās, nu kāds būs sadārdzinājums uz tarifumu, kāds ir iepirkums? Tarifu, tad ir grafikā, ir plānums tarifu. Tarifu izmaiņas plānums 2025. gadā. Un viņas pieaugs par procentuāli cik? To mēs nevaram pateikt. Ja tarifu aprēķins tiek veikts, un pat kā... Tā, jūs ar tiem stikinomiskajā pamatojumā to visu taču? Ne, tarifs 2025. gadā tiks rēķināts pēc mūsu izdevuma ieņēmumiem, kas ņems ar pēdējo gadu, tad mēs redzēsim, kā mums ieņem izņem 24. Gadā. Regulātors ņem mūsu izdevumu un ieņem aprēķinu un aprēķinu tarifu par gadu iepriekš. Es varbūt atbildēšu pēc būtības. Tad, kad Andris Miglavs modelēja šo investīciju, bet viņa bija divreiz mazāka, tad, ja es pareizi atceros ietekmi uz tarifu, tādu modelī, kuru ražošanas lielie uzņēmumi NATO poligons maksā savu kvotu. Faktiski ietekmes budžetu gandrīz, ietekmes tarifu gandrīz nav, jo sanāca, ka bija kaut 60 tūkstoši kredītu maksājums gadā, nekas nav būtisks. Tikai tam ir tā ietekme, tā gada apkalpošanas maksai, pie tam jau 3 gadus kredītam nemaksāja procentus. Līdz ar to sanāk, ka tuvākos gadus tā ietekme nav, bet viņai būs jābūt. Jo... Mēs prognozējam līdz 25. gadā. Skaidrs, ka jums ir lielāks aizņēmums, jums būs lielāks kredīta procents, bet mēs nezinām, kas būs ar energoresursu cenā, un kāds būs patēriņš un kas vēl pieslēgsies. Kas nozīmē, to tiešām šobrīd nevar pateikt, bet modelis bija izveidots veidā, kas rāda ļoti minimālu ietekmi uz tarifu un savukārt ļoti lielu ietekmi, lai pirktu jaudas. Tātad viņš ir nedraudzīgs pret šiet ražošanas uzņēmumiem, bet un, tā kā, pozitīvi vērsts uz iedzīvotāju, vēsturiskā iedzīvotāju maksājumu. Tātad viņš tika mākslīgi veidots. Ja mēs nebūtu veidojuši pieslēguma maksas, tad būtu šī ietekme izsvērēta uz iedzīvotājiem. Tā kā, tie bija maksimālā programma. Vienīgais, ka tātad tur tika modelētas divas investīcijas, nevis viena, bet tā otra investīcija bija modelēta ar pieņēmumu, ka nav eirofondi. Šobrīd tātad šeit ir divreiz dārāk, savukārt tur mēs ceram uz eirofondu. Ja? Kur jācer, ka varētu būt kaut kāda ekonomika. Līdz ar to arī tam ir nozīme uz to tarifu, jo skaidrs, ka dūņu pārstrādes problēma nav vēl atrisināta. Viņa, tā kā tās dūņas būs
būs pa trešdaļu vairāk ar trešo aerotālu. Man bija pēdējais vēl tāds. Man bija jautājums. Es vispār par procedūras izņemā tāds jautājums, vai jums ir rītdiena, tas tik svarīgi ir šitāds lēmuma projekts no 1,1 miljoniem 2,3 pēc tikko redzu. Tam taču bija jāiesāt komentējām projektu uzraudzības. Man būtu tik daudz jautājumu, pieņemsim, nu tā, man liekot apakšā arī savu parakstu un balsas, un tā visi. Es pieļauju, ka tas projekts ir ļoti labs, bet tur ir daudz jautājumu, kas man būtu jāatbild. Un kā tā jau 5 minūtes ir nākamā komiteja sākās, kādā veidā, lai tā lēma par 1,2 miljonu palielinājumu. Bet mēs nevaram noslēgt līgumu ar būvniekiem, kā rezultātā mēs neizpildām līgumu saistību ar aizsardzību ministriju. Ne, bet domas sēdi pēc divām nedēļām. Jums tās divas pavēlu? Jā, mums vajag iespēlēt. Nu jā, bet nu tā ir, mums ar šito vajadzēja izrunāt arī plašāk, tas ir nopietni jautājumi. Nu, es tādā veidā arī, ja mēs tikko skatījāmies cauri ļoti rūpīgi pārējos, projekts ir daudz mazākus, nu tā ir vienā mērķi. Ivan, varbūt, nu šis jautājums ir izskatāts nu, no visām investīcijām visvairāk, jo tieši šā investīcija tehnisko ekonomisko pamatojumu gatavoja ārpakalpojumā. Andris Niglaus un mums bija divas sabiedriskās apvienošanas, kur piedalījās uzņēmēji. Viņas nebija vieglas, kāpēc ka tā bija sliktā ziņa. Tad nu, teiksim tā, attiecībā uz atskaitīšanu šeit ir izdarīts nu, vairākā vai gan pret deputātiem, gan pret sabiedrību un dažādām sabiedrības grupām. Vienīgā lieta, kas ir principiāli jauna, ko mēs nezinājām, kad jūs atvērāt iepirkumu? Tātad 7. septembrī ir uzzināt šis te sadārdzinājums, un tātad sanāk, ka mums tagad ir nu, tā kā pēdējais posms vienkārši raujam stopkrānu un laužam šīs te vienošanās ar Orklu un NATO, kas nozīmē, ka mēs apturam šos te, nu, divus lielos objektus, vai patiesībā ir nu, zināmā mērā bezizvējas situācija, jo mums ir uzņemts saistības attiecībā uz termiņiem paralēli tiek celti objekti, un tas bija mūsu risks, un šis risks, tiemžēl, ir paslikti mums. Tas ir sadārdzinājums. Tas ir tās pats tās, kā skola vai mežgaicinājums. Te mums vajadzēja ieplānot tad ārkārt sēdus mazu stundu iepriekš. Vai arī tā runājums? Šeit nav kļūdas. Nē, jau kļūdas. Šeit ir objektīva situācija, jo modelis ir pareizs, formula ir pareiza. Nu, tas, ko mēs nevaram paredzēt, bet mēs varējām prognozēt šos te būvniecības sadārdzinājumus, jo šeit ir ļoti daudz metālu. Nu, ātrāk strādājuši pusgadu, varbūt, ka būtu, kad, nezinu, simtiem tūkstoši iekonomēšu. Māri teiks, beigās tādu paredzēju nu, iegūt, bet tā kā investīcijām, tur jau tā summa. Es jau minēju, ka šī ir svarīga lieta, man vienkārši gribētu to saprast, un tā ir faktiski dažās minūtēs nolēmt, un mēs esam tādu jaunu deputātu, tas ir normāla atbildības lieta, un mēs varam, varbūt komiteju pārcelt tādu stundu vēlāk, vienkārši izdiskutējam to jautājumu plašāk, man būtu daudz jautājumu. Nu, bet tad, kolēģi, nu, sēžam katru stundu, šo atliekam attīstības komiteju un izdiskutējam. Nu, nav problēmu nu, tā kā veltīt laiku, lai saprastu, vai tiešām tas ir labākais variants. Nu, daram. Bet mums, nu, teiksim, nav jēga gaidīt nedēļas, strādājam šodien. Tad daram tagad, un tad varbūt ir kaut kāds tas, to, kas ir izdiskutēts vispār tā projekta, tāda, nu, prezentācija, iegūma tā tālāk, nu, kaut ko varat izstāstīt šodien, jo tomēr no 1,1 2,3 miljoniem, tad te pa cipari pieaug divas reizes, acīm redzot parādās arī, ka iegūma tomēr arī ir lielāki. Es pieļauju, ka tā tepa vēl vien jābūt pozitīva, vai ne? Citādāk jau nevajag, ja mēs atbalstīt projektu, un mēs varētu šim ieraudzīt, ka labāk ir relatīvi iegūmi, nezinu, tur 4 miljonu apmēram, nu tā, tur sociāla ekonomija. Iegūmi nav lielāk, vienkārši tā ir tāda bezizējas situācija, jo mums beidzās jaudas jau šogad. Ja mēs neuzsākam būvniecību attīrīšanas iekārtu, mēs pat nevaram privātos vairs pieslēgt. Attīrīšanas iekārtu. Aivar, es izstāstīju šeit vienkārši to būtību Midlava izveidotajiem modeliem. Tātad, ja
ja Ādaži nebūvē jaunu aerotanku, tad principā mums ir jāsaka nē visiem jauniem pieslēgumiem. Vai tas ir dzīvojamais fonds, vai tas ir NATO bāze, vai tie ir ražošanas uzņēmuma paplašināšanās veikali benzīntāki. Vienkārši mēs sakam, mūsu jaudas ir beigušās, draugi mīļie, šajā novadā, vismaz Ādaži aglomerācijā, jaunas investīcijas veikt nevar. Kāpēc? Tāpēc, ka tad notiek vidas piesārņojums. Vai arī taisat savas lokālās sistēmas, labi, privāti mājā vēl ir likumdošanā kaut kādi varianti ar lokālām, bet, teiksim, šādu mērogu uzņēmumiem vai NATO, kuri citi starpā gribē veidot, savas attīrīšanas ietais otrs pretī mūsējām, otrā Gaujas krastā, vidas dienas pateic nekādā gadījumā, tikai vienota sistēma, viena izlaida Ādažos. Tā tad sanāca, ka, nu, visi mēģināja izvairīties no šīs te, tā kā, investīcijas gan NATO, gan arī Orkla, bet, jo arī viņi modelē variantu, varbūt, ka var pieslēgties pie Rīgas ūdens caur Garkānu, laist uz Bolderāju. Visas šīs hipotēzes izvērsās vēl dārgāki vai juridiski neiespējami risinājumi. Līdz ar to palika, tāpēc bija šie trīs gadi, no 18. Gada šī te priekšspēja. Palika beigās viens variants, ka Ādaži ūdenim ir jāveido trešais aerotanks, nu, bet Ādaži ūdens viņu modelēja pret vēsturiskām izmaksām, jo mums jau divi jauni pēdējo mēs būvējām 16. Gadā. Tātad, 17. Gadā arī ar armijas atbalstu viņš izmaksāja zem miljonu. Ja? Tātad mēs nu, gājām pēc tādām vēsturiskām izmaksām. Un otra sadaļa, tātad šī dūļu pārstrāde, tiesa, vēl nebija skaidrs, Eiropas atbalsts būs, nebūs, un arī šobrīd tāda 100% garantija nav, tāpēc, ka varams grib sasaistīt šo dūņu pārstādi ar biodegvielu. Bet ir liela pretestība sabiedrībā, jo biodegviela maksā 5 reizes dārgāk nekā, nu, nezinu, dabas gāze. Ja? Tikai te ir jautājums par šo te biogāzes izlietošanu, no Ādažiem likās rentablāks. Nevis transporta degviela, bet ģenerators, tātad dedzina gāze, biogāze, ražo elektrību. Ja? Bet šim projektam varētu būt pieejams Eiropas atbalsts, bet pagaidām nav zināmas tā atbalsta intensitāte. Tur vēl varams programmē visai Latvijai, visām pašvaldībām šo paketu. Un savukārt attiecībā uz to, kam jāmaksā šī te ballīte, jo šāda investīcija vairs neatbalsta pašvaldībām varams no iepriekšējā plānošanas perioda attīrīšanas ietaisas netiek atbalstīts. Arī SAM 331 nav atbalstīts šāda veida investīcijas tikai ielu tīkli. Un sanāca, ka tad gaidīt nākošo periodu arī nebija jēga, jo varams teica, ka viņi neiekļaus attīrīšanas ietaisas. Nu, tātad varbūtība šobrīd arī ļoti maza, gaidot mēs sagaidīsim. Līdz ar to ir skaidrs, ka starp diviem plānošanas periodiem iznāk ir jāveic investīcijas faktiski bez fondu un bez valsts atbalsta, jo visi mēģinājumi nu, tā kā beidzās ar neveiksmi. Un tad, tātad radās šis models, kurā mēs sapratām, ka par jaunajām jaudām šīs jaudas izpērk lielie nu, tā kā ražotāji. Jo pašvaldībā ir pienākums pret iedzīvotāju, mums ir Eiro fondi, mums ir vēl jāpieslēdz apmēram 300-400 iedzīvotāju, līdz mēs esam izpildījuši Eiro fondu kvotu. Savukārt pret ražotājiem ir cits princips, polluter pays, ko tas nozīmē, ka nevis nodokļu maksātājs maksā, bet piesārņotājs. Un tātad mums izdevās bez aizrādījuma dabūt saistošos noteikumus cauri varamam, kuri paredzēja šo principu nostiprināšanu. Mēs esam pirmie Latvijā, kurā tātad pieslēgumu maksā, izpērk pēc savas proporcijas Orko savu, un aizsardzības ministrijas savu, un visi citi uzņēmumi, vai tas ir Jānis Sauka, vai Rūdols, vai līdzīgi, ja viņi paplašina ražošanu jau viņu ūdeņi ies jaunajās ietaisēs, tad viņiem būs jāmaksā. Nu, tā kā faktiskā kvota. Tas ir tas modelis. Pagā pirmā daļa pastāst, te ir paragrāfs viens, tad es no tevis sapratu, tev ir rakstīts 2,8 miljonu, tā 2,6, tur ir divas lietas iekšā, ja tātad aerotārks un dūņu. Jā, jo tas man netrūkst, lēma projekts ir tiešām ļoti konkrēts, jo jūs esat izgājis. Ja viņi nopirkuši tikai šobrīd vienu iepirkumu, kas ir aerotārks. Un viss pārējās investīcijas vēl ir uz priekšu. Bet 2,6 miljoniem
par aerodām un tīkliem vai bez tīkliem? Nē, tikai aerodāms. Tikai aerodāms. Tad šis notiek Ādažu ūdens nu, tā kā teritorijā. Un tas, ko tu teici, ka tie uzņēmē, tad viņš šo daļu, ko mēs tev Ādažu ūdens aizsākās. Daļa ir rēķināta. Viņi atdos mums apkārt to naudas ar tiem pieslēgumu maksājumu. Jā, bet uzņēmēju daļu rēķina no kopējā investīcija prognozētā groza, kur ieiet gan šis te aerotanks, gan pārvades tie diametri, gan dūņu pārstrāde. Tātad tāds bija tas Miglo modelis, viņš rēķināja visu investīciju tā kā grozu. Un šobrīd no šī groza mēs redzam, ka ir sadādzinājies pirmais iepirkums būtiski. Pārvede droši vien, kad nebūtiski sadādzināsies un uz dūņām, mēs ceram, ka būs Eiropas atbalsts, kas būs labāks scenārijs nekā liktais modelī. Tā kā nu, tīri teorētiski var ierakstīties, bet nu, sajūta, ka drīzāk neierakstīsies. Šeit ir sava veida, nu, tā kā rezizēja tādā ziņā, ka, nu, ja būtu laiks, varētu tur lemt vai pārkonkursot vai pagaidīt pusgadu, varbūt, ka cenas nokrīt uz metālu, bet šai situācijā mēs jau esam, tā kā, nu, līdz lūpai. Un tur nav variantu. Gaidīt iznāk vēl dārgāk. Nu, ļoti tāds, nu, nevienmēr ir izvēles tādu labu lēmumu un sliktu lēmumu. Šeit ir faktiski tikai viena izvēle iet uz priekšu. Un ekonomijas mēs varam mēģināt būvēt kaut kādos nākotnes modeļos. Ja, jo teorētiski dūņas var arī kompostēt, bet es sapratu nu, vismaz no Neilanda, ka pie šiem apjomiem tas īsti nav iespējams. Vismaz ne tajā vietā, kur ir Ādažu ūdens. Ja, mums ir kaut kāda, tad jāveido kaut kādu transporta sistēmu un jākompostē kaut kur tālu no dzīvām zonām. Arī to varēs darīt fondos, tas ir lētāks investīcija apjoms, bet viņš ir, nu, piedodiet, smaržīgāks. Nu, tas viss smaržo. Un arī Ādažos jau atrast vietu, kur nedzīvo cilvēki, jau ir gandrīz, ka, nu, pagrūti, jā. Un visu to mantu vadāt līdz tai vietai, kas ir tālu no dzīvumā zonas, nu, tas ir tāds, nu, slikts signāls pilsētai. Bet tātad viss, ko vēl var nu, tā kā modelēt vai efektivizēt nākošajā modelī, jo tas, ko es jaunu šodien izdzirdu, šie vēl citi energoefektivitātes risinājumi, veidot viņu kā kompleksu ar saules baterijām, ūdens, siltumu, sūkņa. Nu, tas ir kaut kas vēl man vispār pirmoreiz dzirdēts, bet šīs te lietas par tām nākamo kārtu mums vēl ir nu, tā kā lemjumas, kas veidos gan investīciju apjomu, gan ietekmēs atdevi. Bet nu, pašlaik nu, tā kā rauc stopkrānu, tas nozīmē, ka mēs nu, radam lavīnas efektu. Būtībā mēs apturam ļoti milzīgus objektus, kas ir mūsu partneri, arī ļoti nozīmīgi nodokļu maksātāji. Mēs to vienkārši nevaram izdarīt. Kā arī dzīvojamais fonds, faktiski Ādžos, viņš jūs nevar attīstīt. Mani komentāri. Lūdzu, Leja, un tad Karina. Es lūdzu. Man ir īsts komentārs, protams, te ir skaidrs to, ka tas ir vajadzīgs, to, ka Ādaža ir šodien kanalizācijas tā kā iztrūkumā.
Bet es vienu, ko gribēju pateikt, protams, ka tas ir jāpalsta, bet mēs nevaram aizmirst ar Cernikavas attīrīšanas iekārtas, mēs nevaram aizmirst arī Cernikavas projekts, kas šodien ir kaut kādās situācijās, kaut kur gaida, kaut kur iestrēguši, kaut kur ir problēmiņas, kaut kur nav problēmas, vajag, vajag, bet mēs nedrīkstam aizmirst ar otru pusi. To tikai gribu pateikt. Paldies. Nē, nu, šī pieeja, lai nav tā, kas šobrīd, un es domāju, gadu vai jau divus pat droši vien būs, mums tiešām jāmēģina veidot budžetu, kurā mēs nu, varam atšķetināt, lai nav tā, ka mēs šķēr subsidējam vienu otru kļūdu sadārdzinājumus vai vēl kaut ko. Tas būtu skaidrs. Tikai godīgi, ka mēs, tas būs darbs finansistiem visu to kontēt, un tā ir tikai dubultu kontēšana, ja, kopējas budžets, bet arī atsevišķi, ja. Bet es pilnīgi piekrītu, ka, nu, deputāti, nu, vēl ir ar nabas saita ar vietu, no kurienes mēs esam nākuši un ievēlēti. Mums būtiski ir saprast to, ka šie te pagasti abi dzīvo pašpietiekami uz saviem līdzekļiem. Vai mēs runājam par sociālajiem maksājumiem, vai par algām, vai mēs dzīvojam par savos investīciju projektos. Ja? Un jūs redzat, ir nu, gan kļūdas, gan sadārdzinājumi, gan negaidīti kaut kādi pavērsieni. Kas ir nepārvarama vara faktiski, mēs esam faktu priekšā visi 15 deputāti, bet būtu labi, ka mēs viņus amortizējam uz vēsturiskajiem budžetiem, jo mēs faktiski nu, vēl ejam inercē iepriekšējām darbībām 18. Gadi un skolām un mežparkiem un citi gadi. Ja. Tad, ka mēs nemēģinam nu, tā kā izbraukt uz otras pagasta budžeta rēķina, ja. Bet nu, kaut kad mums vajadzēs tomēr nu, nonākt līdz vienotam novadam, vienotam, ja, bet es teiktu, pirmais budžets man nav ilūzija, vienkārši mums nebūtu jāplēšās, lai mēs varam uzticēties. Mums būs tošiem jākontē nu, šie pasākumi, lai miers sirdī visām pusēm. Jums esam vienādā situācijā šajā ziņā, visi deputāti. Visi negrib nu, tā kā negodīgu situāciju. Karina. Paldies. Jā, šeit daudz jau tika pieminēts tehniski ekonomiskais pamatojums, un tad man būs vienkārši tāda ceļavārda tam, ka mēs šobrīd pēc būtības apstiprinām šo summu, kas tehniski ekonomiskajā pamatājumā paredzēja abas kārtas līdz ar to. Jā, šodien tas nerada ietekmes formulu, bet lai tas neradītu arī pie nākamajiem lēmēm, kas mums būs jāpieņem, pie šīm domu pārstrādes komponentēm man ir lūgums tiešām sākt jau lāta žodien pastiprināt, skatīties, varbūt pat meklēt konsultantus, kas šo te jautājumu pārstāv, jo ir jāmeklē vai kā CO2 emisiju samazināšana, jo ir skaidrs, ka nacionālajā portfelī nebūs šo te notiku ūdeņu attīrīšanas iekārta komponentes, bet tad varam iet uz atklātiem konkursiem, meklēt šo sadarbības ar universitātiem vai kā savādāk, jo ir skaidrs, lai nebūtu ietekme ilgtermiņā uz šo te izmaksu ne uzņēmējiem, kas jau tā ir liela, ne arī iedzīvotājiem. Mums ir jārada vienkārši tā, ka nākamajā lēmumā, ko mēs pieņemsim, būs tikai par līdzfinansējumu, nevis par pilnīgi pašu finansējumu. Vēl Jānim Lējām pieprecizējot. Šis ir galvojums, tātad sanāk, ka pašvaldības budžets tiešā veidā neiesaistās, bet mēs samazinām savu aizņēmumu iespēju, nu tā kā nosacītī. Tas noņemās no tiem procentu vēl noņemās. Jā, tos mūsu 14% tas padzen uz augšu kaut kādu, nezinu, 0,3 vai 0,4, nu piemēram, jā. Savukārt, šis te sloks maksājuma krīt uz ādužu ūdens klientiem. Vai tie ir industriālie, vai tie ir rezidenciāla apstura, bet viņi neskar nu, Cernikavas ūdens lietotājus un neskars. Ja, tātad, ja nu vienīgi mēs neizveidosim vienu lielu uzņēmumu un vienu tarifu visam, bet pašlaik pat sapņos mums nerādās tik plati soļi, ja, bet arī tad vienalga ir dažādas aglomerācijas, dažādas sistēmas, vienalga drīzāk, pat ja tas būtu viens uzņēmums, mums būtu dažādi tarifi dažādām sistēmām, tāpēc, ka viņas ir pilnīgi dažādas. Un tā kā līdz ar to es teiktu, šī investīcija ir būtiska, viņa jādiskutē, un mums jāsaprot, nu, tā kā viņas jēga, bet par viņu maksās lietotāji, nodokļu maksātājs
privāts sektors par tādežu pagastu pusē par šo investīciju nemaksā. Jā, tā doma ir tāda, es patiešām vairs neuztraucos tādā ziņā par Cārnikavas darbu. Man vairāk, nu, tā kā arī, atvienot, kā jūs gudrāt? Aivars. Aivars, es vienkārši šodien redzu lēmu, kur tā man, tāpēc man svarīgs Māris skaidrojums un Karīnas attīstības daļas viss redzējums un arī jūsu, bet te ir runa konkrēti par Daigi uzdev to jautājumu, tur es arī varu piekrist, jo man vajadzētu redzēt visas prognozētās ar dažādiem scenārijiem ietekmes uz tarifu. Jo galu galā jums jau kompleks, lai pabeigtu, ja es tā pareizi uz tādu sapratu, šis iepirkums par vienu no divām komponentēm visā tajā attīstības stāstā. Tad, lai pabeigtu pilnībā, būs vajadzīga otra komponente. Tas viss radīs izmaksas. Izmaksas atbilstoši. Arī MK noteikumiem, droši vien jums kaut kādā veidā būs jāliek iekšā tarifā. Tas viss saistās ar to, nu, to tepu. Un no tāda viedokļa skatoties, šī diskusija mums tāda ir ļoti svarīga, jo pateic man tikai viena rinko priekšā. Tātad man vēl papildus jautājums. Sakiet, lūdzu, vai tātad Orto un armija, nu, Orto armija jau ir pieslēgušies pie mums iekārtām tagad? Viņi ir esošie lietātāji. Pieslēgušies uz jaunu būvētu. Nē, bet tā jaunā rūpnīca. Jaunā rūpnīca tiek būvēta. Jā, bet tātad jautājums, viņi, kad pieslēgsies, viņi atdodoši tiem ādažu sētošajiem noteikumiem, viņi maksās to, bet cik tur bija par gadu būvētu? Pieslēgums Es varu precizēšu, tātad Laima ir pieslēgusies uz vēl vecajām jaudām, uz veciem diviem aerotankiem. Un cepuma rūpnīca, kur tur jau top, tātad viņai, viņas visa 100% jauda būs tajā kvotā, ko viņi pērk. Un tā arī... nauda ienāks ādažu ūdeni? Ādažu ūdeni, jā. Cik tur ienāks? 243 000. Ir vēl kāds no uzņēmēja, kur iespējas? Jā, 544 000. Tātad 750. Tas ir ievērtēts. Norklai bija vēl kaut kāds 100, cik tur tūkstoši. Bet tas ir kopā ievērtēts. Pārī ieguldītajiem. Bet es nezinu. Tur bija likumā jā. Bet kolēģi, varbūt daram tā, jo es redzu, nu, kad ādažnieki zina no galus, jo mēs tur nu, sēdējām, es gonšu Dunaram vārdu, Cārnikavieši nezinu, varbūt, kad uzaicinām Miglavu, nu, tā kā refrešot šo te jau vēsturisko prezentāciju ar jaunajiem skaitļiem un jaunajām idejām, jo es šodien dzirdēju pats, nu, pa dūņām jaunums, ja, kas pirms. Tas ir dzīvo priekš. Līdz ar to, varbūt, ka mums ir vajadzīga, es nezinu, vai darba grupa, vai vienkārši nākošajā attīstības vai tautsainicības komisijas sēdē, noklausamies šo ziņojumu. Nevar, kad ir visi kaut kur būs deputāti, jā, vai finanšu komitejā, kad vai pēc nedēļas, jā. Es vēl kā noklausam tā. Nākošu Nu, var. Nē, ja Miglavam šie dati ir, jo es domāju, ka viņam, nu, mainās tikai viens skaitis. Nu, ja viņš var, mēs varam jau arī jaundēļ klausīties. Jā, labāk ir, ka visi kopā un ātrāk, un tā ir nobalsot tā paļaujoties, kad esat visi izvērtējuši, kad tas sadārināts 1,2 miljonu. Tāpat, nu, būtībā jau tiešām tā situācija, pat ir sadārināts būtu 3 miljonu. Es tik saprotu, kāpēc ir izvēlēt cārā pa vodu, mums viņš ir kurā gadījumā ir jābūt pēc kustību. Taisnība, ja šis būtu, nu, ja mums būtu iespēja gaidīt, mēs varbūt, kad ir autu to stokrānu, bet šobrīd, nu, kosmosā ir vajag. Ilgi gaidās. Jā, nu, es man arī piekrītu, tas neietiek mēs Cārnikavu, jo tas samazina papildus aizņemšanās iespējas, ja mēs šeit dodam galvai, tomēr visi kopā. Bet es gribētu uz vēl vienu apstāku vērstu uz nomīgu. Tātad mēs dzēšam ugunsgrēku visu laiku. Nemitīgi dzēšam ugunsgrēku ir pieprasījums jau šodien, un tad mēs to mēģinām izmēr. Ir pilnīgi skaidrs, ka ādaži un arī Cārnikava augs un augs arī straujāk, mēs tolīt jūsu pa pilsētu. Un, nu, iespējams, ir jādomā par kaut kādu jaunu lokāciju, jo šeit, laikam, vēl vienu aerotanku bija zemēs.
Ja dāma pārvieto, tad it kā var. Nu, tas jā, tas pirmkārt, varbūt, kad teorētiski vēlāk ir ļaujies, varbūt būtu izmantojami vispār kaut kā savādāk, nu, nevajadzētu tomēr līdzīgi kā viduslaikos pie upēm izriet ar piesārņojošu kaut ko. Bet es aicinātu vēlreiz, ka es esmu daudz reizes darījis, tomēr mēģināt kaut ko teritorijas plānojumā atrast vietu tālāk no iedzīvotājiem, kur perspektīvā plānot atdarīšanas iekārtas. Un tas darbs ir jādara jau tagad, jo tagad šīs teritorijas ir jāiezīmē, jo vēlāk mēs neizbēgam sadursimies ar kaut kādu jaunu ciematu no iedzīvotāju pretestību. Rūt, atbildot uz šo, nu, Miglā modelī bija viena hipotēze saslēgums ādežu ar Carnikavu un attīrīšanas ietaišu paplašināšana nevis ādežos, bet Carnikavā, bet arī tur, nu, es pats pirmo reizi biju pirms divām nedēļām komunāls servis izrādīja, tās ir nedaudz vecākas, nemodernākas sistēmas bez tā, Tātad, nu, vecāka tipa modelis, ja, bet tas, kas man arī nu, likās slikti, kad viņas ir tikpat, ja ne vēl tuvāk dzīvojumai zonai. Un sanāk, kad arī tā Carnikavas novietojums, viņš ir it kā labāks, jo tuvāk jūrai, bet viņš nav labāks, viņš tikpat tuvi iedzīvotājiem. Līdz ar to sanāk, ka kaut kur varbūt jāveido pa vidu, tās ir milzīgas investīcijas, veido to visu. Es tikai par vārnošanu šobrīd, viņš tiešām iezīmē teritoriju, kas tam ir paredzēta, lai pēc tam nav kaut kādu pārsteigumu. Ja tas būs nepieciešams tagad vai reāli, mums būs jāpērk iespējams kaut kādas zemes no kaut kādu, pat ļoti dārgu. Bet tur, no, es nezinu, Eilanda kungs. Ir valsts, kas ir blīvāk apdzīvotas par Latviju, teiksim, viņi uzliek vākus visiem tiem aerotankiem, vēl kaut ko. Nu, tur ir, teiksim, tas viss maksā naudu, bet, nu, mēs esam pieraduši, nu, tā kā brīvi dzīvot, bet Eiropā jau viss ir cieši blakus, nu, tā kā tas nav nekas unikāls šie mūsu attālumi. Vienkārši ir vēl dārgāk šie tie risinājumi, lai nav šī atmosfēriskā. Mums saskara, mums makas, jā. Mani vai varētu pēc Miglo kungam palūt, bet viņš ieliek iekšā arī, nu, tad es saprotu, jāpapēc ir no divām komponentēm stāsts. Arī plānot to sadācinājumu, lai prognozēt. Viņš jau to gādīja. Man liekas, ka šī diskusija arī būtu, tas ir nedaudz cita problēma, bet mēs arī nedaudz domājām toreiz par Carnikavu, jo, bet tur Neilanda kungs, es nezinu, jo... Šajā vizionēšanas fāzē mums ir tā kā jau vienots novads un ir skaidrs, ka nu, arī Carnikavas pusē ir ne mazāks investīcija nepieciešamība, varbūt pat lielāka, bet tehnoloģiski nu, ādežiem ir nu, ļoti modernas tās iekārtas, ja kamēr Carnikavā. Viņiem arī pa Eiropas nav tās. Bet viņiem nav tas, es sapratu, ka... Viņiem pa Eiropas nav tās piepārnas, kā tāpat kā būs tā Nezinu, nu, vizuāli es redzu, nu, tur ir kaut kāda 15 gadu atšķirība tehnoloģijā. Ne, nav tik drāk. Nav tik drāk. Ne, tik drāk. Es esmu pieciestis skatrēdāsties visna šīs lietas. Pamatā, tomēr, vairāk mūsēt presīt, redzīt attiecīt plāk. Protams, ja mēs tā sapratu, ka Carnikavā nākam ir tuvāk arī tīra. Raža zona atveda ceļš. Tas viss ir attiecīt visnas Carnikavas. Carnikavas apkārt nāk. Es pieļauju, ka mēs nonāksim līdz brīdim, kad vairāk mazāk ekonomiski pamatījumi mēs varēsim apvienoties, un es tiekiet arī Guldevēm, mēs tādā patiešām. Nākošo soli, kur vajag kaut ko būvēt, tas varētu būt šis te rajonis starp abiem ciematiem. Bet jāsaprot viens teicis, ja mēs apvienosim, mēs gribēsim dabūt vienu kopīgu kvalifikāciju, redzu Carnikavas mīnus, ja vai sabrūstotību. Lai vai kā mēs redzam, ka, teiksim, mums tīpa dāra, pārvada, es nezinu, viņš dāra, ja? Bet vienalga attīrīt ūdeni noņemt šo piesaistu lētāk un efektīvāk un kvalitatīvāk ir vienā lielā modernā ietvarā. Kas man uzsauc attiekos Carnikavas, ka Carnikavas uz šo pašu ziņēt, es esmu zaprētu, ka jums vienam gadsienā paši izmaksas kanalizācijas tam 5-40, par ko viņš mēs? Tas ir diezgan piesaistu. Nē, es domāju, ka jaunam. Ārkārtīgi tā. Nešķīt. Nešķīt. Ārkārtīgi tā. Nešķīt. Un tā arī būs pirmo jautājumu. Un arī šis ir to,
komplekss, tas būtu jātais kopā. Aero savu minēju to visu, ja tad diemžēl, teiksim, ja tagad stratēģi, mēs esam tur arī interesējušies, tur ir attiecīgi cilvēki, kas strādā pie manām stratēģijas, teiksim, tūmu pārstrādējums. Lai, teiksim, ja ir kā divi vienokļi sadurās un ir kaut izskatzām, ja vienokļi sadurās poligoni, kas mums gadījumā ir nesimpātisks, ja? Un investīcijas uz vietā. Un, diemžēl, pēdējās tas informācijas liecina, kad ir kā patreiz varams, atkal noslēdzas uz lielo poligonu, veidošanu, finansēšanu un tā tālāk. Tāpēc, un mēs jau labi saprotam, ka, teiksim, kāpēc arī, teiksim, Aivars minēja par atdoņām visu. Ādaži ir unikāla vieta, teiksim, unikāla. Labvēlīga vieta, teiksim, biogāzes ieviešanai. Ja mēs paskaties visu dažu biogāzes, kādā Rīgas pārējās lietas, ir, teiksim, šīs notrūmīgi atdoņas atdoņotās, ir samērā, nu, viens pašs, samērā, Un, teicam, neefektīvi liela attiecības biogāzes iznākuma, ja. Bet ādžos ir tas, ka mūsu ādžos samērā 5,2 ir 4 samērā lielas pārtikas ražotnes, ja. Un, ko Aivars minēja tehnoloģijas apstādījums, ja, teicam, taisot šo te nosaukas viņu mīkšu, ja, pirvienot pārtikas atkūtas sapratīgās komponentēs, bet tam ņemot vairāk 5 tos pārtikas atkūtas, kas odās ādžos, ja. Mēs esam dabūt, kā saka, biogāzes atceļ ļoti labu šo te biogāzes iznākumu. Kā rezultātā savukārt mēs esam, teiksim, jā, pietiekami efektīvi ražot elektrību. Un tas, teiksim, mēs laiks skatāmies smārt pismīsīs, kas to visu izmērķis mums būs, jā, bet šita komponente, kas būs efektīvāk ekonomiskais, nu, konkrēti elektrības ražošana. Mēs visi redzam, kas notiek ar elektrību. Mēs visi redzam, kas notiek ar pārvaldi, jā. Teiksim, atdaužu gadījums ir tas, ka ražot elektrību uz vietu, un pārvaldes izmaksas ir nulas, un Latvija nevar maksāt tikai vienai, kur uzstādītām jautām, kā par rezervu, jā. Bet tā elektrības izmaksas Pietietam būtiski, ja mēs redzam, ka mēs paši procesu 30-40% no paši izmaksas, kas mums ir dārgākā komponenta, no kur attiešies, nosakam paši. Tas ir viens no šiem momentiem. Protams, es piekrītu, ka, teiksim, kā mēs jau šeit minējām, visu rūpnieku. Jā, mēs bijām pirmi, un tāpēc zinu, ka mēs tik ilgavīgi esam nogājuši, tāpēc mums tas septais galvas, un kas ir gribētu pusēk nāvi, ja laiks vairs nāvi, 6 mēneši. Jo mēs nogājuši gadu nākošu mēnesi, jo kad es nākošies konkursi, Būs vēl dārgāks, jūs saprotat, kādu darbu iestrīt pa vienu samaksu sapratīgā termiņā vai saskies ar termiņu par lielu samaksu. Mēs jau patreiz uz robežas esam, piesaušu ar termiņu, bet netilu gadu laikā nebūšu sadzītās ietāstas. Tāpēc, kad nu, šo te atbalstīt, šo piešām jūs varētu piekrīst tam, ka mēs tālāk, vai mēs nezinu, vai darbu grupu vai to, lai nav deputāri būtu informēti par šīm procesiem, jā. Paldies. Tad, ja mēs varētu vairāk un mazāk skatīties un kopā jau daudz prognozināku situāciju būt, teiksim, par nākošu soli. Jo tik tiešām es saprotu, šis solis ir samocīts un dārgi, vienkārši, nu? Kolēģi, varbūt darām tā, mēs esam 40 minūtes veltījuši, un es ceru, ka, nu, mums šī izpratne par inženierisko pusi, par finanšu pusi, par arī šo te ietekmu uz budžetu pusi un arī kas maksās par investīciju, nu, ir šobrīd nedaudz skaidrāk, kā arī skaidrāks tas, kad īsti gaidīšu nu, tieši šo nu, būvniecības objektu mēs nevaram. Bet vienojamies, kad iespējami ātri mēs tad aicinām Miglavu tā kā, nu, sagatavot, apdeitot prezentāciju jau par veikto modeli un varbūt ielikt šīs te nākotnes idejas iekšā. Nu, varbūt nedaudz arī padiskutēt par šo te vīziju, kā saslēgt Ādažu Cernikavu vienotā sistēmā, jo mērogā nu, tā kā, pakalpojums varētu būt lētāks lietotājiem. Ja? Bet, nu, kaut vai ievirzīt viņu kā problēmu, lai saprastu, pie kā mums jāstrādā tālāk, jo skaidrs, ka šī attīstība ir strauja abos pagastos un mūsu, nu, teiksim, viena šaurā vieta ir bērndārs, otra šaurā vieta ir attīrīšanas jaudas. Un tas ir arī objektīvi ļoti dārgi lietotājiem, ja nav eiro fondu. Tas, ko mēs saprotam, ka tas tarifs, pie kā mēs esam pieraduši, ir faktiski ļoti mānīgs, jo viņš nebalstās uz faktiskajām izmaksām, kas jau ir Cernikā un Ādžos veikts, jo par šīm izmaksām samaksāja Eiropa. Mēs baudam neadekvātu zemu tarifu un mums ir vienkārši jāgatavojas dārgākai rītdienai, jo tas būs jādara pa pašu līdzekļiem. Vai varam balsot? Jā, kolēģi, tad precizējam līdz, nu, cerībā, ka varbūt, ka nav tik dārgi. Aivar, man jautājums, cik ir šīs, te, ot, te būs izbūvēts, cik ir maksimālais dienas pieņemšanas jauda? Cik viņam būs šī te? Tātad, nākvārtās, kā esam skupi, bet
diennaktī, tā būs dīmīgi tūkst, no 3000. 3000 kubikmetri diennaktī. Cik ir Carnikavā? Carnikavā ir 700. Nē, 450. Carnikavā ir 450. Carnikavā ir 450 un uzbūs 3000. Un jautājums tad ir par šo dienākšķēgīto kanalizāciju, ko vēdē mucā, tad cik varēs dienā pīnāt? Tas ir iekšā, tad ir 3000. Nē, iekšā, bet tur jau ir... Nu, mēs varam pieņemt dienā kaut kāds 8-10 mašīnas varam, ja mēs. Jo tur nevarīgi vienā dienā bezvalīgi kāds iekšā arī nevarēs nemazināt. 8-10 mašīnas, un šobrīd jūs cik pīņemt? Mēs kāds 5-6 pīņemt. Dienā, jā. Jā, par 12 kubīgās mašīnas. Tas attiecas no vienas mašīnas. Tas attiecas no vienas mašīnas. 30 kubīgās. 50 kubīgās dienā. 50 sēļi mēs pieņemam. Dienā. Bet, bet tad jums pietiks, jo... Jā, mēs esam ievērtējuši apjomā, kad arbīzes pieaug, un tad perspektīvo ražošanas attīstību, gan arī ievērstās no mums. Mums arī ir vērtuši no Cēsnikos un no Vērkāmas. Lūdzu, Valērijs, Bulārs. Komentārs ar Bilbrei attīstības programmā mums ir paredzēta jauna maiņa izbūta teritorijā uz atlašu cenu roli. Viņš ir 27. Viņš ir iespējams. Viņš ir iespējams. Kolēģi, vai varam balsot un uzsākt pēc tam attīstības komitejas sēdi? Tautsaimniecības komisijas atvainojas. Tā, lieku balsošanas režīmu. Lūdzu balsojam par, pret, atturās. Aicinu balsot Miglāns, Miķelsone, Brakovska. Es tev iepsu Miglāni. Tā, kaut ko es tur. Slēdzi balsošanu. Jā, 12 pār, vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Kolēģi, paldies, esam izskatījuši ārkārtas domas sēdes dienas kārtību.